nu, tīri es saprotu, to, ka Hypertonā būs, nezinu, puse Latvijas jauniešu vai pat vairāk. Mm-hmm. Ka, nu, es, piemēram, gribu atnākt nušaudīties, cik liela iespēja, ka es par tikšu pie šaudīšanos. Nu, liela iespēja, jābūt vienkārši vēlēšanai atnākt uzspēlēt, un tad arī būs tā iespēja spēlēt. Tā kā varēs vienlaicīgi 10 džeki spēlēt, 5 pret 5, un dāmas, protams, arī. Un, nu jā, un tā kā jānāk tik izmantot aktivitāti un būs iespēja. Būs vairāk cilvēku, kas brauks ar to simulātoru, ot ko viņi ieguvuši to mašīnu, vai? Nē, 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 gluži nē, jo Hypertonā es paredzu izbraukt kaut kur 2 dienu garumā kaut kādiem 100-150 cilvēkiem varētu būt jā. Pēc mūsu formāta, ko mēs paredzam novadīt tās testa dienu, teikt, nosauksim viņu tā. Un tie uzvarētāji tiks pie biļetēm uz RX posmu. Tie vienkārši ir lieli svētki. Visām šajās, es saprotu, ka arī spēļu industrijā vai ne, datorspēļu industrijā. Gan spēļu industrijā, gan kendamai. Mums būs milzīgs kendam džemps otrajā stāvā, tur būs vislabākie Latvijas spēlētāji. Ingus Prusaks būs, Max Nordkross no Amerikas brauks ciemos pie mums. Baigais pārtīs būs. Es tāds Džeks, kurš no malas tikko varu pamanīt, ja to Hypertonu ir vēl vispār iespējams pagūt uz viņu, kad viņš notiek? Biļets vēl ir pieejams, viņš tas notiks šo sestdienu svētdienu. Ķīpsals izstāšu hallē 1. un 2. jūnijas.